ar Sandru es sāku strādāt pirms pāris nedēļām. Viņa atnāca uz absolūtas izdegšanas robežas un teica, ka speciālists viņai teica, ka vajag attīstīt gribas spēku. Tad, kad cilvēks ir uz izdegšanas robežas, viņam nevajag attīstīt gribas spēku. Viņam vajag iemācīties elpot un atpūsties. Tas, ka tu jūti stresu, ka tu esi pārgurusi vai ka tev ir sajūta, ka pilnīgi visi ir pa daudz, nav pazīme tam, ka tu būtu slinka vai ka tu būtu vāja. Tā ir zīme tam, ka tavs ķermenis ir iesprūdis izdzīvošanas režīmā. Un ļoti iespējams, ka tava elpa tevi šajā izdzīvošanas ciklā aplī tur. Tava elpa ir slēdzītis, kas tev var palīdzēt pārslēgties no stresa uz mieriņu. Lielākā daļa cilvēku domā, ka saguruma brīžos, tas, kas viņiem ir vajadzīgs, ir vēl spēcīgāks izstumties cauri, izlausties cauri tam, kas viņus tur tajā iesprūdumā. Bet gribas spēks nav risinājums. Varbūt, ka vari pamēģināt elpot savādāk. Tas ir tas, ko es mācu savā meistarklasē izelpo stresu. Tas nav par to, ka tu centies vairāk. Tas ir par tavas elpas trenēšanu, lai tā sāk strādāt tavā labā. Lai tava nervu sistēma var beidzot dabūt ilgi kāroto restartu, par kuru viņa lūdz caur dažādiem simptomiem tavā ķermenī. Ja tu esi gatava pārstāt skriet uz priekšu ar tukšām baterijām un sākt justies mierpilni un savas nervu sistēmas pārvaldībā, es tevi priecāšos redzēt savā meistarklasē. Ieskaties manā mājaslapā vai uzraksti man ziņu, un es tev nosūtīšu visas detaļas. Tev nevajag vēl vairāk gribas spēka vai centienu. Tev vajag vienkārši iemācīties atslābināties un elpot labāk.